Sveicināti, dārgie televīzijas skatītāji! Mūsu tautas priekšstāvjus, viņu brīžiem nesaprotamās uzvedības dēļ, mēdzam dēvēt visdažādākajos vārdos. Pieklājīgākie no tiem varētu būt klauns vai aktieris. Turklāt deputātu vidū nereti gadās arī pa kādam tiešām diplomētam šī skatuves žanra māksliniekam. Un 12. Saeima nav izņēmums. Savu laikā ārkārtīgi spiltas epizodiskas lomas Saeimas sēžu zālē nospēlējusi Ausma Kantāne, un tagad šķiet stafeti pārņēmis Artūrs Kaimiņš. Tomēr ne par viņiem būs šī vakara stāsts. 12. Saeimā ir aktrise, kura teju 10 gadus vadījusi teātri un ieguvusi maģistra grādu jurisprudencē. Dāmas un kungi, uz raidījuma deputāts tūplānā skatuves šovakar Inese Laizāne. Dzimusi un augusi spēcīgā latgaliešu ģimenē Balvos, joprojām uztur ciešu saikni ar abiem saviem brāļiem. Pirmo augstāko izglītību ieguvusi 20 gadu vecumā. 2001. Gadā kļuvusi par jaunāko teātra direktori Latvijā. Daugavpils universitātē ieguvusi maģistra grādu jurisprudencē. Saeimā ievēlēta trešo reizi. Zinot sabiedrības negatīvo attieksmi pret politiķiem, Inese brīdi šaubījusies, vai sargājot sevi un ģimeni, vajag piekrist dalībai raidījumā. Tomēr pozitīvā attieksme pret dzīvi guva virsroku, un viņa saprata, cik svarīgi ir liecināt par stipru un mīlošu ģimeni un laimīgām bērnu dienām. Es pati nāku no bērnības. Es esmu tas laimīgais cilvēks, kurš var teikt, ka mana bērnība ir bijusi saulaina, pieniņa pilna, bezgalīgas mīlestības pilna un vecāki un brāļi un vecmāmi man ir iedevuši tik lielu pašapziņu, tik lielu spēku, tik lielu gan vairogu priekšā, gan mūri aizmugurē, ka tikai tad var arī būt tāds drošs un pašpārliecināts cilvēks. Un arī, manuprāt, tad arī cilvēks var būt labs, ja viņš ir nāk no skaistas saulainas bērnības. Tad, kad viņa piedzima, tad atnāca vecmāma klāt un teica, ka Aigar Māri, celieties augšā, māsiņa jums ir. Un mēs tā lepni muguras pagriezām, ka māsiņu nevajag. Tad bija tā, un tad vecmāma saka, nu, labi, nu, jums nevajag, tad, kur tur ielas galā ir veca tantiņa, atdosim viņai. Un momentāni bija tā situācija, ka nē, ja jau ir, tad jau ir, lai paliek māsiņa. Tā kā Inese ģimenē bija jaunākā, turklāt arī vienīgā meitene, viņa vienmēr izbaudīja vecāku un brāļu īpašo attieksmi. Es negāju bērnu dārzā. Es biju mājas bērns, man nevajadzēja agri celties. Es nezināju, kas ir kaut kāds režīms. Es dzīvoju tā, kā es jūtu. Tā kā jūta mani zvēri, mans kaķis, mans suns. Es celos tad, kad es izgulējos, un vecmāma mani sagaidīja ar brokastīm. Tad es izzināju pasauli, spēlējoties, apgūstot lietas, un sagaidīju mājās brāļus, kas bija un ir stipri vecāki par mani. Viņi man iemācīja lasīt un iemācīja ļoti daudz lietas, ko puikas iemāca. Mēs spēlējām hokeju kopā, viņi bija vārtsargs. Likām viņu vārtos, jo viņu bija maziņā, ziemas laikā mums bija lakus dīķis. Un tad bija kolosālākais variants, ka tādā divas komandas sadalās, nu, tie maziem jābūt līdz, viņa biezā kažokā iģērba, tā acis tikai redz ārā un vārtos iekšā. Tad bija nespēlēm ar ripu, bet ar bumbiņu, bet nu, tad viņa bija visu pamatā līdz. Bet nebija jau viss tikai saldi un mīļi. Brāļos, kā jau puikās, mājoja izzinātāju un eksperimentētāju gars, tāpēc dažādas everģēlības Inese dabūja izbaudīt arī uz savas ādas. Bija viens brīdis, kad viņi izdomāja, ka mani jānorūda, un no rītiem pirms viņi gāja uz skolu, viņi mani izcēla pa logu ārā naktskreklā no gultas, man bija jāpskrien mājai apkārt, lai tik tiekšā. Un tas beidzās kaut kad tā, ka mamma to ieraudzīja. Sakiet, ko gribat, bet 10 gadus jaunāka māsa ir nopietns pārbaudījums puiku raksturam. Dabīga nedaudz traucēja. Tad, kad mēs kaut kur vajadzēja iet, kaut ko darīt vajadzēja, vecāki parasti teica, ka jāpieskata viņu. Tad bija tas numur viens. Un nu, tad izdomājam visādos veidus, kā izvairīties un darīt visādas brīnumi. Viņi ir sēdējis uz skapja. Uzlikām augšā, lesēšu.
kādu laiku, bet viņi iemācījās nokāpt. Ir te vecajā skapī, jūs zināt, tāda ar lielām durvīm, kurās bija iekšā daudz atvilkņu, un tad iemācījās nokāpt. Es piedalījos bērnībā ar remontējot mašīnu, man bija jāsēž un jāgriež stūre un jāspiež pedāļi, un sajūgu un bremzi un gāzes ļoti labi atšķīra. Vecāko brāļu nebēdnību sarakstam jaunu ideju pievienoja mazās Ineses bailes no dabīgajām kažokādām. Mājās mums bija viena tāda, un es nekad neatļāvos viņai tuvoties vienlieta, bet lai pārkāptu pāri, tas vispār nebija iedomājums, jo man likās, ka viņa tajā brīdī atdzīvosies, kodīs, ja sāks ar kājākošanu, tad metīsies pie rīklas un nokodīs un noēdīs mani tas zvērs. Un, ja brāļi kādu brīdi vēlējās, tomēr nebūt tādā ciešākā kontaktā ar mani, viņiem vajadzēja mani dabūt tikai vienā istabā, kur nav otras izējas, un nolikt piesliekšņu šo vienu tādu. Es varēju laikam tur, es nezinu, cik ilgi nodzīvot, neēdusi, nedzērusi, bet es neatļāvos pārkāpt tajā dēļ pāri. Tomēr, neskatoties uz mazās māsas apcelšanu, abi lielie brāļi bija vismīļākie un uzticamākie cilvēki gan bērnībā, gan skolas gados. Neviens nedrīkstēja man pārdarīt, neviens. Ja man kāds puisis netā bija uz mani paskatījies skolas laikā, vai man kaut kas tur nepatika, man atlika tikai pa logu parādīt, kurš tas ir, un brāļi gāja ar viņu runāt. Kad es augstskolā vinnēju olimpiādi, Latvijas Republikas līmenī, tad braucu uz Maskavu, tad vedu viņai arī speciāli dāvanas, bija tādas īpašās. Viņai vienīgai toreiz bija atvaru mazu bērnu ķīniešu servīzīti. No Ķīras porcelāna, ja bija fantastiski sajūsmā, tad viņai tas bija tāds unikāls. Gadiem ejot, savstarpējās attiecības brāļu un māsas starpā nav mainījušās. Inese joprojām ir mazā mīļā māsiņa tāpat kā bērnībā. Turklāt viņa pati to lieliski apzinās. Arī tagad viņa atļaujas vairāk nekā mēs. Viņa turpina to darīt, jo viņa ir vēl līdz šim brīdim, kad mēs atzināmies, viņa saka, nu kā tad, kāpēc man neprasi, kā iet manai mazai mīļai māsiņai. Viņa jau mums šobrīd, jo projām viņa mums ir mazā mīļā māsiņa, un tad viņa mums tad atļaujas vairāk, atļāvas toreiz vairāk. Bet tas tā jauki. Atmiņā man ir dzeltena krāsa, jo blakus mājai bija pieniņa pļava. Un es ļoti labi atceros, kā es ar jaunu kleitu sēdēju pieneņu pļavā un pinu vainagus un vēl kaut ko un atnāca. Un tā kleita, protams, bija visi ar pieneņu sulu un melnumiem tādiem, bet es atceros, ka mēs tikai pārvilkām kleitu. Vienam otru sargāt un atbalstīt, protams, iemācīja vecāki, kas visus trīs savus bērnus pratuši izaudzināt par labiem cilvēkiem un dažādu līmeņu vadītājiem. Tas ir noteikti pirmkārt mammas nobalns. Ļoti izteikti tas, ka mamma prata tā mūs ļoti forši savākt kopā. Un arī tēva radus svāca kopā, un varbūt mēs varam pateikties par tam, ka mēs to darām tālāk uz priekšu tieši mammai. Mamma bija tā, priekš bērniem mums bija tāda stingra daļa, kas pieregulēja mūsu. Pieskatīja, kā mēs mācāmies, ko mēs darām ar skolu jautājumos. Tēvs bija tāds vairāk vispārējā vispadība, tāds kā ģenerālis. Bet tāpēc laikā viņa prasmes attiecīgi arī visu to kaut kā novadīt, tas bija ļoti daudz iemācījusi. Un mammas mākslinieciska vēsele un tā grāmatu mīlēšana, tā ir atnākusi mūsu visos iekšā. Ģimenes mīlestības ieliktā pašapziņa un garaspēks noteikti līdzēja arī neparastajā vidusskolas absolvēšanas procesā. 80. Gadu beigās aktieru kursus uzņēma tikai reizi 4 gados, tāpēc vidusskola bija jābeidz ātrāk. Lai gan Inese tajā brīdī līdz galam neapzinājās, ko uzņēmusies, ar lielo brāļu atbalstu viņa līdz decembra beigām pabeidza 10. Klasi. No janvāra iesaļoju 11. Klasē ar ambīciju, ka būšu aktrise un tagad mācīšos pie jums. Tagad man liekas, ka tas nebija nemaz tik sarežģīti. Es tā fragmentāri atceros negulētās naktis un tās daudzās grāmatas un to, ka es katru dienu kaut ko rakstīju, mācījos, lasīju. Bet rezultātā es pat iestājos konservatorijā un tā, ka man prasīja iestāja eksamenot, cik man ir gadi, un es teicu 16. Ja man augustā mainās gadi, tad man prasīja, vai tad jums ir beigta vidusskola. Es teicu, jā, arī tas man ir. Šī vakara raidījuma deputāta Stūplānā galvenā varone Inese Laizāne nākusi no saliedētas latgaliešu ģimenes un bērnībā saņēmusi ļoti daudz mīlestības. Viņai apkārt vienmēr bijuši labi padomdevēji, kas veicinājuši strauju personības attīstību.
Iestājoties toreizējā konservatorijā Daugavpils teātra aktieru kursā, Inese 16 gadu vecumā nokļuva gudru, pieredzējušu cilvēku sabiedrībā un prata to izmantot savā labā. Kursbiedri Ģirds Krūmiņš, Dainis Sumišķis, Andrijs Makovskis, Vigo Roga, viņi bija krietni vecāki, man bija tāda 7 gadu starpība ar viņiem. Un, protams, ka viņi nenoliedzami bija arī ar dzīves pieredzi un gudri. Un es iemācījos klausīties diezgan ātri un esmu sapratusi, ka tā ļoti, ļoti liela vērtība dzīvē. Iemācīties klausīties un klausoties mācīties. Man tāda sajūta atmiņā ir, ka man liekas, ka pirmo kursu es ļoti maz runāju. Daugavpils teātra Zelta kurs pilnu krūti baudīja gan mācību procesu pie lieliskiem pasniedzējiem, gan māksliniecisku bohēmu ne tikai Daugavpilī, bet arī Viļņā. Radot izrādi, viņi varēja atļauties neskaitīt laiku, guļot vien dažas stundas diennaktī. Darbs un svētki gāja roku rokā. Savas pirmizrādes mēs reklamējām uz Daugavpili, uz Daugavas tilta sāna, kas bija tāds pēdas platumā, bija jānoiet un krāsai bija jābūt līdzi, un mēs rakstījām izrāžu nosaukums. Un pēc tam gan mūs izsauca uz domi, uz Daugavpils domi. Rita Strode tad atbildēja par kultūru, un viņa to, protams, zināja. Viņa teica, pilsēta tikko samaksāja 16 tūkstošus latu par pārkrāsotu tiltu. Ir viena nakts, un tur ir atkal sarakstīts. Mēs teicām, ka tie ir fani. Un tā 20 gadu vecumā Inesē jau bija augstskolas diploms un noslēdzies vēl viens straujās attīstības posms. Tomēr aktrises darbu pārāk ilgi darīt nesanāca. Loģika un racionālais prāts guva virsroku. Es domāju, ka ja es būtu vēlējusies aktrises karjeru, es nebūtu startējusi ne pa teātra direktori. Es droši vien, ka tieši otrādi būtu kaut kā mēģinājusi atrast interesantus režisorus, materiālus un veidojusi savu dzīvi kā aktrises dzīvi. Bet man jāsaka, ka man ir ļoti tāda vīriešu vidē augušai saprāti, tāda loģiska domāšana. Un man likās tā, es pati sevi arī vērtēju diezgan paškritiski un skarbi. Man likās, vai nu es esmu pirmā zvaigzne Latvijā, vai arī es tad varu būt teātra direktore. Bet ja nopietni, 99. Gadā atgriežoties Daugavpils teātrī, Inese aktrises darbu drīz vien nomainīja pret literārās daļas vadītājas pienākumiem, projektu rakstīšanu un finansējuma piesaistīšanu. Savukārt divus gadus vēlāk ar ģimenes un darba kolektīvu atbalstu viņa nolēma startēt konkursā uz teātra direktoras vietu. Un arī tad startējot, es to pieņēmu kā tādu dzīves procesu. Man jau likās, ka uzrakstot šo te biznesa plānu teātrim, īstermiņa, ilgtermiņa attīstība, braucot uz kultūras ministrijas konkursu, kurā sēdēja visnotaļ pieredzes bagāti profesionāli, menedžeri, kultūras ministrijas darbinieki. Man likās, ka jau ir vērtība, ka viņi mani uzklausīs, ka es drīkstu savas idejas un savu redzējumu par teātra attīstību izstāstīt. Uzvarot konkursā un uzņemoties teātra direktoras lomu, dažus citus tēlus vajadzēja nospēlēt līdz galam, tādējādi radot arī kuriozas situācijas. Pēdējā loma bija, pasakā par Vērdiņas, bija Velniņš. Teātrī paralēli notika remonts un mēģinājumos, un pat man liekas vienas izrādes starpbrīdī, man bija jāskrien pie celtniekiem vēl kaut ko tur saskaņot, un dabīgi, ka es nevarēju pārģērbties. Un es saprotu, ka ilgi tā nevar, jo es aizskrienu ar ragiem un asti un kaut kādām sarkanām matu šķipsnām un cenšos kaut ko ļoti nopietni runāt ar celtniekiem un redzu, ka īsta tāda, tāda paļāvība viņu sejās nav. Diezgan ātri Inese saprata, kā ar nopietnu attieksmi un darba likumdošanas pārzināšanu šajā amatā nepietiks. Tāpēc sistemātiskas zināšanas nolēma iegūt Daugavpils juridiskajā fakultātē. Atkal jau sanāca studēt kopā ar citām spēcīgām personībām, jo skaidrs, ka pretējie poli pievelkas tikai fizikā. Dzīvē līdzīgs sastop līdzīgu. Es zināju visu, kas ir vajadzīgs aktieriem.
zināt, cik ļoti sīks lietas var izsist aktieri no domas, no lomas, no tās līnijas, ko viņš dara, kā traucē neizdarītas lietas. Bet, un tas man varbūt bija atkal grūtāk, jo pilnīgi visu sakārtot nevarēju. Protams, ir kaut kādas lietas. Un man cāpēja dubultā, man cāpēja, ka es kā teātra direktora to neesmu izdarījis, un man cāpēja, ka es kā aktrise zinu, cik ļoti tas traucē. Vai tas, ka jums kā teātra direktorē bija jāstrādā kopā ar savu vīru, palīdzēja vai traucēja? Tā ir tiešām katram individuāla lieta, vai tas sekmē vai kavē to, ka ģimene, vīrs un sieva strādā kopā, viens otram ir vai nav padot. Bet es varēju pilnībā paļauties, ka māksliniecisko pusi, repertuāra sastādīšanu, režisoru uzaicināšanu, aktieru sadalīšanu, to viņš darīja tā, ka es pilnībā paļāvos, ka tas ir labākais priekš teātra. Un es viņam uzticējos, un es nezinu, ja nebūtu Harijs, vai es vai man tik labi izdotos vadīt teātri. Ir bijuši gan konstruktīvi strīdi, gan diskusijas, tomēr radošo personību aspekts Ineses un Harija kopdzīvei ir kā pievienotā vērtība. Mums ir bijušas ļoti daudz fantastiski vakari, ko mēs ar Elīzi esam iesaistījuši, ka mēs esam pēc kādas izrādes noskatīšanās vai grāmatas izlasīšanas vai filmas noskatīšanās kopīgi runājuši, diskutējuši, strīdējušies un tā tālāk. Es domāju, ka es ar Elīzi ļoti bagātinājis. Ne tikai meitas, arī Harija un abu brāļu atbalsts atkal jau bija par rokai, kad Inese izdarīja izvēli iesaistīties politikā. Kopā ar šādu ģimeni var kalnus gāst. Aktrises dotības, es domāju, nodarību kurā profesijā, nevēlat arī biznesa augstskolās tagad pasniedz aktieru meistarību, jo es domāju, ka aktieris ir tā lieta, kad aktieru meistarības kaut kāda pamatība, kurā profesijā nepieciešama, tā ir, tomēr ir komunikācija ar cilvēkiem, tā ir spēja sevi parādīt, spēja sevi izpaust, spēja sevi publiski pasniegt, kas politiķi, manuprāt, ļoti būtiski. Un kas attiecas par pragmatiskumu un tā tālāk. Jā, es domāju, ka politiķiem šīs abas, arī jurista izglītība, es domāju, jurists un aktieris kā salikums priekš politiķa, manuprāt, ir ideāls variants. Kad iznācu politikā, man likās, ka es taču zinu, ko vajag manai valstī. Es zinu, ko vajag maniem cilvēkiem. Un es par nesaprotu, kā varēja šitik ilgus gadus. Visi politiķi dzīvot, strādāt un to neizdarīt un to neredzēt. Jo es zinu, kā, kas ir jāmaina, es esmu saklausījusies un pati redzu, es zinu. Un tad, kad tu ienāc politikā, tad nevis tas, ka tu vairs neredzi, nejūti, bet tu saproti, ka tu esi skatījies no viena skatu punkta. Un ka politika ir vismaz vēl 4, 5, 6, 7 rakursos, un aiz katra ir savs vēlētāju loks, savs kaut kāds daļiņa no sabiedrības, kurai pilnībā palīdzot vienai, tu ārkārtīgi nodari un atņem citai. Protams, ka sarunās un politiskās diskusijās mājas apstākļos iesaistās visa ģimene. Varbūt ne katru vakaru, ne katru notikumu un tā tālāk, bet tos, kas ir būtiskākie, neapšaubā man interesē, jo ne visa informācija nonāk presē, radio, televīzijā. Ir tāda informācija, ko es uzzinu tikai no Ineses. Un līdz ar to mani politika interesē. Un politika mani interesē, jūs arī Inesai daudz mums pateicoties, bet nevar teikt, ka pirms tam man nebija interesējies par politiku. Bet Inesai pateicu, šī interese neapšaubām ir pieaugusi, un tagad tas ir krietni vajag. Einsteins ir teicis, problēmu nevar atrisināt, viņi esot iekšā. Problēma var atrisināt tikai tad, kad tu uz viņu paskaties no malas. Un mēs esam viņai tie, kas saimes līmenī parāda, un es gan brālis, gan es, brālis uzņēmēju darbībā, es vairāk augstskolu līmenī, daudz sirdos virzienos, rādam, kur sistēmā ir caurme, kļūras problēmas, par kurām viņa varētu runāt, mēģināt ievirzīt savus partijas kolēģus sešu pozīcijā. Tā kā tas tādā veidā darbība notiek. Tomēr aktrises dotības nav tas ierocis, kuru Inese izmanto politiskajā cīņā. Uzsvars tiek likts uz loģiku un jurisprudences zināšanām. Aktieris palīdz, lai tevi ievēl, jo nav problēmas uzstāties un uzrunāt cilvēkus. Un aktieris spēj uzrunāt visplašāko auditoriju, kuram padziedāt, kuram dzejoli nosīt, ar kuru teiksim, atkritizēt, cik slikti ir valdība emocionāli. Un kā visi nepareizi un kā es zinu, kas jādara.
Bet pēc tam jau tas aktieriskais palīdz tikai tad, kad jāiet tribīnē uzstāties, lai nedrab balss, lai netrīc kājas aiziet, jo arī tur ir skatītāji, un tie ir 100 prasīgi zinoši skatītāji. Inese uzskata, ka katram politiķim ir jābūt ar dzīvu sirdi. Tas nozīmē, ka viņam ir jāspēj gan sajūsmināties un brīnīties, gan raudāt un priecāties. Es domāju, ka nu, tā dzīvā sirds ir tā, kura katram politiķim patiesībā ir jākopj. Jo, ja nesmelies filmās, grāmatās, kultūrā, mākslā, mūzikā, teātrī, tās sirds noteikti apaug ar tādu akmens kārtiņu. Jo sāp, nepārtraukt sāp, un katram politiķim sāp katrā ziņā izdzirdot, ka cik mums ir šausmīgi zemes uzticības līmenis Saeimai. Visticamāk, ka tie, kuriem vairs nesāp, nekad mūžā tajā neatzīsies. Līdz ar to atliek vērsties pie tiem politiķiem, kuri savu empātiju mācējuši saglabāt. Viņa vienlaicīgi ir emocionāla, kas ir ļoti būtiska, ja, jo nevar būt tikai vērs pragmatisks politiķis. Ja. Bet vienlaicīgi viņai ļoti arī asa un pareiza loģiskā domāšana, un viņa spēj šīs lietas sabalansēt. Varbūt nevienmēr tas izdodas ideāli, bet mēs neviens neesam ideāls. Ja. Bet to, kad viņa ir politiķi ar prātu un ar sirdi, kas ir būtiski. Ja? Jo mums, diemžēl, ļoti daudz politiķi tikai ar prātu. Ja? Un ja tā sirsniņa nav klāta, ja nav klāta tā emocija, nav klāta tā līdzjušana, tad es domāju, ka nu, var runāt par visai labi, varbūt ļoti augsti profesionāli, bet ļoti vēsu un racionālu politiķi. Inese ir dzimusi līdere, un to novērtē arī viņas vīrs, režisors Harijs Petrockis, kurš trāpīgi raksturo sievas izaugsmes un darbošanās posmus. Kopumā Inesei līdz šim ir dzīvē iznākuši tādi posmi, gandrīz plus mīnus 7 gadi, saka, ka pēc 7 gadiem cilvēkam jāmainās. Es saku, plus mīnus, tas nav pavisam 7 gadi, bet apmēram tas bija tas laiks, kad viņa bija aktrise, pēc tam apmēram tādā apašā laikā viņa bija teātra direktore. Tūlīt jau būs 7 gadi, kad viņa būs adeputāte. Domāju, ka tas laiks būs vēl ilgāks. Kas būs vēl pēc kāda laika, kāds būs nākamie 7 gadi, ļoti grūti pateikt. Katrā ziņā karjerā viņa ir ļoti attīstījusies. Tā kā šīs karjeras trepes, aktrise, direktore, deputāte, es tā domāju, kas būs nākamais. Nu, kur ir būs nākamā trepe? 100. Daļa ir daudz vai maz? Viss atkarīgs no kvalitātes. Es zinu, cik ļoti, no, ar cik lielu atdevi viņa tam pieiet visam, ko viņa dara, un cik ļoti viņa jūt un pārdzīvo līdzi, tāpēc, manuprāt, viņa ir ļoti labi politiķi. Lai arī kādu lomu mēs izvēlētos šajā dzīvē spēlēt, to vajag darīt no sirds un godīgi. Ne Ineses Laizānes ģimene, ne viņas pašas sirdsapziņa neļaus mūsu šī vakara varonei samelot. Bet mēs ar jums tiekamies jau atkal 17. Janvārī 8:30 vakarā. Atā!